Esiet sveicināti podkāstā Jātnieku ceļš. Šajā podkāstā mēs runājam visu par zirgiem, par zirgu labturību, braucam ciemos pie dažādiem cilvēkiem, kas savu dzīvi ir saistījuši ar zirgiem. Un ar šo podkāstu mēs iesākam otro sezonu Jātnieku ceļam. Šī būs pirmā epizode, un šodien esmu ciemos pie Laimas Līberes. Sveika! Sveiki! Vai tu nedaudz vari iepazīstināt ar sevi? Kas tu esi, ar ko tu nodarbojies? Jā, sveiki! Laikam jāsāk ar to, kur mēs atrodamies. Jā. Mēs esam lauksaimniecības un biozinātņu un tehnoloģiju universitātes pagalmā, kas ir Jelgavas. Jā, Jelgavas pils pagalms. Un es esmu LBTU zirgkopības mācību centra Mušķi vadītāja, kas ir struktūra vienība zem šīs universitātes. Un kā tu vispār aizsāki ar zirgiem? Kāpēc tieši zirgi? Laikam daudziem no mums tas kaut kur bērnībā sākās. Un tad arī, cik es sevi varu atcerēties, tad tie zirgi ir bijuši blakus. Es parasti jokojos, ka visticamāk, kad es piedzimu, kaut kur bija bildīti pie sienas. Jo es nevaru atcerēties, vienmēr tie zirgi ir bijuši sākumā hobija līmenī. Un tad jau, kad nopirku pati savu zirgu, tad aizgāja arī pavisam. Un kur tu sāki trenēties? Tepat Jelgavā vai no citurienes tu esi? Jā, es sāku trenēties tepat Jelgavā pie treneris Dacis Keidānis, kas man ļoti daudz iemācīja. Okay. Un kā vispār tu tici līdz zirgkopības centram Mušķi? Man likās, tas varētu būt labs pakāpiens karjerā un laba izaugsmes iespēja. Jo pirms tam mēs kopā ar Daci arī organizējam gan nometnītes, gan dažādus mazākus kursiņus tiem cilvēkiem, kuri, piemēram, vēlas savu pirmo zirgu nopirkt. Un organizēju dažādus retrītus un pasākumus ar zirgiem, nokārtoju treneru certifikātu un strādāju par treneri. Tad likās, gribās vēl kaut kādu citu pieredzi un iespējas. Un man piedāvāja šo vakanci. Tad es pieteicos, uzvarēju konkursā. Jā. Tur pilnīgi tāds konkurss bija, jā? Jā, bija atlase un bija spēcīgi pretendenti. Tā kā, jā. Un nedaudz varbūt pastāst par to stālīti. Kāda tur pakalpojumi pieejami, ar ko nodarbojas šis stālis, kur viņš atrodas? Mušķi atrodas aiz Ozolniekiem pie Jelgavas, un mēs piedāvājam ļoti plašu pakalpojumu klāstu, sākot ar klasisko izjādes jāšanas treniņu, gan arī var turēt savu zirgu pie mums. Tur gan man uzreiz komentārs, ka mēs esam pilni. Pilni? Nopietni? Cik jums ir vietas zirgiem stālī? 26, un īstenībā man rindā tieši ir 26. Tik daudz? 26 cilvēki? Wow! Mēs jokojamies, ka varētu celt vēl vienu stāli. Bet, nu, ņemot vērā, ka tā specifika ir, ka mēs neesam privāts biznesa stālis, ka mums ir diezgan daudz jāpilda universitātes funkcijas un uzliktie mērķi. Mēs neesam klasisks sporta stālis vai vizināšanas nomas stālis, tad prioritāte ir studenti. Tā kā studenti pie mums brauc uz praktiskajām apmācībām, zirgkopība un tam līdzīgi. Un mums līdz ar to vajag mierīgus zirgus, kuri ir spējīgi pavadīt ilgu laiku konstantā pozā, un kad studenti tiešām var nākt un iepazīt to pirmo kontaktu ar tiem zirgiem drošā vidē. Un tas ir kā ārpakalpojumu. Mēs vēl piedāvājam manēžas nomu. Esmu redzējis, ļoti skaisti uzbūvējāt, ļoti skaisti izskatās. Paldies! Manēža gan jau ir sen uzbūvēta, pirms 25 gadiem. Jā, bet jūs viņu renovējāt, jau uzlikāt smaliņas ļoti skaisti. Mums bija rekonstrukcija, un tad mēs noriskējām, uztaisījām baltus bortus, gandrīz vai, ne baltus, bet ļoti gaišus, jo gribējās, lai gan tā telpa paplašinās un arī, lai tā koka faktūra ir redzama. Jā, manēža rekonstruēta, bet ir savi izaicinājumi saistībā ar manēžām, kā jau visiem. Tas ir ārpakalpojums, kur laikam viena no interesantākajiem klientiem mums ir suņi. Suņi? Jā, mums nāk suņu agility treniņi, dažādi suņu treniņi. Ir arī suņu sacensībām, kad gatavojas. Šodien bija ļoti barga ziema, un viņiem nebija īsti kur trenēties, un tad viņi meklēja zirgu manēžas. Un es zinu, ka viņi tiešām tādi ekstrēmi cilvēki braukāja visu kaut kur. Un viņi tā kā noīrēja no jums manēžu, un tur iekšā salika tos šķēršļus, un tur ar tiem suņiem lēkāja. Kā jūs varējāt ar zirgiem savienot, jo es zinu, ka baigi noslogot tās manēžas, parasti ir vakaros. Jā, prioritāte, protams, bija zirgi, un prioritāte ir LBTU zirgi un mūsu nodarbības. Līdz ar to sunīšiem bija jāsamierinās vai no ļoti agriem rītiem vai vēliem vakariem. Bet viņi tāpat bija ļoti pateicīgi, un mums arī bija interesanta pieredze. Tad sanāk, tas stālis Mušķi pieder
šai universitātei. Jā. Un tad galvenais ir tas zirgkopības tie pamati jūs mācat, vai ko pasniedz šī universitāte šajā stālī? Jā, ir vairāki kursi. Tas, ko tu minēji, zirgkopības pamati, ir īstenībā vēl viena struktūra vienības, kas saucās Mūža izglītības centrs. Organizēti atsevišķi kursi, kas nav tā kā augstākā izglītība, bet ir papildus mūža izglītības kursi. Ļoti vērtīgi, ļoti padziļināti, un tad šos kursus izejot tiešām var daudz vairāk par zirgkopības pamatiem saprast. Un universitātē nav tāds atsevišķs augstākā izglītība par zirgiem, diemžēl, pagaidām. Varbūt cerams, nākotnē. Jā. Līdz ar to tas nav, bet ir kaut kādi dažādi citi kursi, kas ir iekļauti citās, piemēram, zootehnikas, ciltsdarba apmācībās. Tad viņiem ir sākumā šeit auditorijās teorētiskās zināšanas, un tad viņi brauc pie mums uz praktiskajām zināšanām. Tā kā jūs stāstat par zirgiem, jā, vispār, un tad braucat uz tālu. Un ko tur mācāt? Stālī kā boksus iztīrīt, jā? Un... Nē. Nē, zirgkopēja darbu arī mēs neapmācām. Vairāk ir šis te pirmais kontakts ar zirgu, tād ir inventārs, ko es esmu ievērojis arī pasniedzēju. Es pati to nemācu, mācu speciāli pasniedzēju. Nu, jā. Un tad ir inventārs, arī ārējais eksterjers, zirgu uzvedība, dažādas tās tēmas ir. Atkarīgs, jā, kuri pasniedzēji nāk, kuri ko māca. Un cik garai ir šī programma, piemēram, tas zirgkopības pamati? Zirgkopības pamati, man liekas, bija tagad sākās janvārī un beigsies vasarā, ja es nemaldos. Man liekas, pusgads bija. Jā. Un šeit mācības notiek, un tad arī pie jums mušķos? Jā, un viņiem, man liekas, arī notiek attālinātās mācības. Un pie maniem mušķos šogad ir plānotas 4 nodarbības. Ok, un piemēram, ja es dzīvoju Rīgā un es nevaru šeit izbraukāt, tad es varu online, piemēram, mācīties? Jā, zirgkopības pamatiem bija teorētiskās daļas online. Uz praktiskajām daļām nav. Nu, jāatbrauc, jā. Un tad jebkurš var pieteikties, kurš vēlās šim te? Un, man liekas, viņiem ir ļoti forša opcija arī, ja neinteresē pilnīgi viss, tad var pieteikties uz atsevišķu lekciju, kas interesē. Jā. Tā kā pilnīgs svešinieks var pieteikties, jā? Ar viņiem var sazināties un uzjautāt, vai tur nav pilns, vai ir opcijas pieteikties, tā kā jā. Un cik ilgi? Jūs jau pateicāt, no janvāra līdz... Un tad ir eksāmens kaut kāds? Jā. Jāliek. Tad ir eksāmens. Es pati arī esmu šos kursus nokārtojusi sen apakaļ. Tad, kad es kārtoju, tad tas bija testa veidā. Ok, tad bišķi vieglāk. Jā, bišķi vieglāk. Bet, jā, ja nav gluži tā, ka nāk pilnībā nezinot zirgu vidi, tad, man liekas, tas tests bija diezgan intuitīvs un saprotams. Arī vispār tās lekcijas saliktas ļoti aptveroši visu. Tiešām, ja gribās pirkt to savu pirmo zirgu, vai nesen kāds ir kļuvis par zirgu īpašnieku, vai mazliet pietrūkst kaut kur pamatzināšanu, tad šie ir, man liekas, ļoti forši kursi. Bet tas ir vairāk tādiem iesācējiem, cilvēkiem, kas nav savu dzīvi saistījuši ar zirgiem, vai arī tādiem cilvēkiem, kam jau ir pieredze ar zirgiem? Gan. Jo patiesībā daudzi nāk arī no tādām vidēm, kur varbūt nav mācītas teorijas, nav izskaidrots par zirgu uzturu, kas ir viena no top lekcijām, kur visvairāk ir jautājumi un praktiskie jautājumi, kur it kā liekas tik elementāri zirgi vienkārši ēd zāli. Sienu zāli. Jā, bet problēmas rodas tad, kad ir problēmas. Un kad zirgi sāk iet slodzē, vai vecums, vai jauni zirgi, grūsnības. Un tad, jā, šī tēma noteikti ļoti interesanta un aktuāla, jo arī mārketings ir spēcīgs zirgu barību piedevām, barībām. Jā, ļoti daudz ir barības mums Latvijā pieejams. Un tad saprast, ko tam zirgam vajag, ko nevajag, jo ir forši, ka ir liela izvēle un katram zirgam var pielāgot, bet jā, nevajag iedot to, ko nevajag. Un tad tas un arī veterinārijas pamatī ir par pirmās palīdzības sniegšanu, populārākajām slimībām un traumām. Līdz ar to es teiktu, ka šie kursi ir gan, jo varbūt ir tādi jātnieki, kas ir arī pie maniem nākuši, kā audzēkņi, kuriem ir ļoti spēcīgas sportiskās zināšanas, kur varbūt ir startējuši sacensībās. Viņi māca sasaglot zirgu, visu kaut ko zina, kā ielādēt trailerī un tādus knifus. Bet jā, viņi nezina īsti neko no pašas zirgkopības un tieši veterinārijas pamatiem. Kā atpazīt koliku pazīmes kaut vai. Tā kā, man liekas, tas ir varbūt kaut kur trenera pienākums savam audzēknim, kaut kādus mazliet ievirzīt tajos pamatos un palīdzēt atpazīt.
hei, ar zirgu nevajag, jā, te viņš ir klips, tad jānosaka, vai viņš ir klips vai nav klips, ko arī daudzi nemāk noteikt. Un tad tur sākas tas trenera ievirze, un tad pēc tam jau var skatīties un izvēlēties. Un kā jau es minēju, tad tur var atsevišķi paņemt tikai kaut kādas tās lekcijas. Piemēram, pietrūkst zināšanas veterinārijā, tad var veterināriju vai ēdināšanu, un pārējo nemaz nemācīties, kas būtu, nezinu, zirgu vēsture, kas ir ļoti interesants un ļoti aizraujošs topiks, it sevišķi tiem, kam ir interesi par vaislas darbu un tam līdzīgi, bet varbūt tas pats cilvēks jau ir cilsdarba speciālists, bet viņam pietrūkst kaut kas cits. Tas ir tāds piemērs. Vai otrādāk ir veterinārārsts, kuram pietrūkst pašu elementārāko zirgkopības iemaņu, kas arī pie maniem ir nākuši uz universitāti, kuri vēlas pirkt savu zirgu. Viņi jau ir vetārsti, bet viņiem īstenībā viņi nemāk pat notīrīt zirgu. Tā liekas, ka tik elementāra lieta, bet tieši, ko jūs sakat par to klībumu, par tām kolikām, man liekas, tiešām daudzi sportisti, mazie bērni nemaz nezin, kā to atpazīt. Bet man liekas, ka tas nav arī visus treneri jaudzgājuši, tāpēc, ka treneris jau atnāk tikai uz to treniņu, tad, piemēram, aizbrauc prom. Tad, tiešām šādi kursi jebkuram varētu noderēt. Jā, tas ir tiešām nav trenera atbildība pilnībā, bet trenera atbildība varētu būt ievirzīt varbūt. Jā. Un kādi jums vispār būtu tuvākie attīstības plāni Centram Mušķi? Ko jūs vēl vēlētos papildināt? Tur ieminējāties vēl viens tālu uzbūvēt varbūt. Viens no galvenajiem plāniem, uz ko mēs plānojam virzīties, ir turpināt Latvijas šķirnes braucamā tipa zirgu pavairošanu ar selekcijas, ar atbildīgu selekciju. Un tad mēs skatāmies arī šogad Vaislā vairākas ķēvesies. Tas ir viens no virzieniem. Ņemot vērā, ka mēs jau pašā nosaukumā esam zirgkopības mācību centrs, tad mēs esam atvērta vieta semināriem, pasākumiem, arī šie zirgkopības pamatkursi. Arī šogad pie mums vairāk semināri plānojas, gan mēs organizēt, gan arī mēs aicinām izmantot mūsu infrastruktūru. Un tā kā šis te izglītības jautājums, pavairošanas jautājums un arī, protams, lai pats centrs attīstās, popularizēt jāšanu. Un jāsaprot atkal, ka mēs neesam sporta stālis, bet tieši tos pašus pirmos pamatus visu ievirzīt. Un, ja kādam sanāk, tad arī var, protams, pastartēt. Un agrāk Mušķos notika sacensības, līdz ar to ir arī paredzēts to atjaunot. Tur ir jāatjauno infrastruktūra un viss pārējais. Tā kā plāni uz nākotni ir lieli un jāmēģina tikai izžonglēt starp visiem tiem mērķiem un saprast, kas mums ir reāli pieejams. Jo puses daļa ir mūsu zirgi, LBTU, un puses daļa tiek piedāvāti izīrēšanai tie boksi, kur ir privātie klienti. Priekšrokas ir studentiem, un tad tie studenti, kas ir paspējuši aizņemt, tie ir aizņemti, un tad ir citi arī, kas ir citi klienti. Piemēram, pie mums tur zirgus valsts policija. Forši! Jā, mums šobrīd ir 5 policijas zirgi pie mums mitinās. Jā, izklausās, ka jums tiešām vajadzētu vēl viens tāli. Daudz zirgi. Es domāju, tā ir tāda kaut kāds Jelgavas un Pierīgas fenomens. Tā kā, man liekas, droši ceļiet stāļus apkārt Jelgavai, ceļiet manēžas. Pieprasījums ir, un ir pieprasījums pēc labas infrastruktūras, labiem piebraucamiem ceļiem. Un it kā vienkārši lietas, bet tās ir dārgas lietas. Līdz ar to. Bet, ja ir iespēja, tad es domāju, ka tas privātiem uzņēmumiem ar kaut kādiem finansu plāniem un finansu mērķiem noteikti atmaksātos. Un kas jums pagaidām vislabāk ir aizgājis? Kāds pakalpojums? Šobrīd šoziem manēža. Noteikti, jo manēža ļoti labi aizgāja, ņemot vērā arī ļoti lielos mīnusus. Neaizsala nekas, viss bija kārtībā? Manēža mums šogad neaizsala, bet viņa sāka putēt. Jā, jo mēs salaistījām ļoti daudz un dāsni salaistījām, sasālījām pieņemamā daudzumā. Mums ir arī tās lupatiņas iestrādātas. Bet, tie milzīgie mīnusi. Mums manēžā aizsala ūdens, līdz ar to mums nesanāca pašu manēžu pietiekoši samitrināt laicīgi. Tagad uz beigām, burtiski, dažas nedēļas, bija februārī jau putekļi. Tad cēlās tās smiltis, viņas pārāk vieglas, un līdz ar to tas bija tāds nepatīkamākais moments. Tāpēc, ka nevarēja salaistīt ziemā, tāpēc saputēja? Jā, viņi nebija iespējams tagad pēc tiem lielajiem saliem atkārtoti salaistīt, jo pirms lielajiem mīnusiem mēs paspējām kārtīgi salaistīt, bet ar to nepietika. Tur tas sāls un viss. Negribējās arī pārsālīt.
Kā var zināt, vai tu pārsāli vai nē? Kā tu var zināt, cik daudz to sāli vispār vajag bērt? Tur īsti nevar laikam pārstāvēt, jo tas sāls, tā kā tu redzi arī, nezinu, uz ielām, kad kaisa, tad tur jau nevajag veselu kilogramu uz 1 kvadrātmetru sāli mazlietiņu, un tu zini, ka viņš vienkārši būs ierdens. Jūs sākumā uzbrat sāli un tad laistat vai otrādāk? Sākumā salaistījām, tad uzbērām sāli. Un tad jums ir kaut kāds aprāts, kas speciāli līdzina to visu, kaut kā uzirdina? Vai vienkārši līdzinātājs? Jā. Un kā nākamdien darīsiet ar to ūdeni? Kaut ko labosiet pavasaru? Šobrīd izskatās, ka tur baigi neko nevar izdarīt. Tur tīri tehniski, kanalizācijas un trubas un viss pārējais. Un arī viens no lielākajiem tālajošiem plāniem būtu vispār nomainīt manēžā pamatu kā tādu. Jo tagad mēs nomainījām bortus, mēs uztaisījām rekonstrukciju, mēs nobruģējām pie manēžas ieejas, abas divas ieejas izējas, sakārtojām gaismu, nomainījām pilnīgi visas lampas un nomainījām bortus. Bet mums vēl noteikti vajadzētu arī kaut kad ieplānot manēžas saguma maiņu. Kādu jūs gribētu? Kas ir slikts šitajā sagumā? Viņš jau ir diezgan sablietējies arī apakšā. No it kā vasarā, rudenī, pavasarī ir labi. Ir ļoti laba šī iegrime, viņa nav pārāk dziļa. Bet tagad, kad bija lielie sali, tad apakšā var just, ka viņš paliek ļoti, ļoti ciets. Tad virsējie 10 centimetri ir labi, bet apakšā viņš paliek ciets. Un tomēr, tās smilts viņai ir, tie pamati ir jāmaina. Arī cik eksperti parasti saka, tad pēc kaut kāda laika tas pamats ir jāpamaina. Ik pēc cik gadiem? Nezinu. Citi maina, cik ir finanšu iespējas. Un kas jums ir vispār tur apakšā, kā jūs liksiet to pamatu? Mums nav īstenībā tāds baigais pīrāgs, kā citiem. Tur šķembas un vēl kaut kādas plēves. Tā plēve, mums ir vienkārši zeme un smilts pa virsmu uzbērta. Un kādas smilts jums ir? Un tās lupatiņas iestrādājāt, Jā, un iestrādāt lupatiņas. Smilts kāda pirms 25 gadiem tur bija atvesta, tāda bija. To es vairs nemācēšu nokomentēt. Jolanta man arī minēja, ka tev ir tāda biedrība zirgi un joga. Kur radās šāda ideja? Hongkongā. Jā. Okay. Viena mana kaislība ir zirgi, un otra kaislība ir ceļošana. Okay. Un, mēs aizceļojām uz Hongkongu draudzeņu kompānijā, un vienai no draudzenēm pieder jogas studija. Un es arī jogoju, meditēju, man ļoti patīk. Un tad, vienā no vakariem mēs sēdējām, runājām, cik skaisti būtu apvienot šo visu. Un tad mēs tiešām iegūglējām un ieraudzījām, bet ir tāda joga zirgā. Pamēģinām. Ja mums tas iepatika, ja mums tas likās interesanti un kaut kas tāds jauns, un kāpēc gan nepamēģināt? Tīri tiešām paša priekam. Un viņa noprezentēja šo ideju savā jogas studijā. Un uzreiz viens no pasniedzējiem pieteicās, ka viņš labprāt vadītu šādas nodarbības un ka viņš gribētu izstrādāt šo programmu. Viņš ir arī mācījies Indijā un visur. Joga zirgā kā tāda nav nekas unikāls, un to neesmu es izdomājis. Tas ir radies, man liekas, Amerikā. Un, līdz ar to man bija ļoti viegli. Es paskatījos, varbūt, kā tur tas notiek, kā iedvesmojos. Un man likās, ka mēs Latvijā arī esam pelnījuši kaut ko tādu nestandartu. Tieši kucēna jogas ir viss kaut kas tam līdzīgs. Un tad uz zirga noturēt līdzsvaru tie, kas to ir mēģinājuši darīt, kaut vai nostāties uz kājām. Jo biežāk dara, jo vieglāk, bet pirmajā reizē tās ir tādas ļoti adrenalīna pilnas izjūtas. Pat pieredzējušam jātniekam tas ir diezgan grūti nostāvēt. Jā, interesanti, ka tu to piemini, jo īstenībā ir, cik mēs arī, kad izstrādājam šo programmu un sākām piedāvāt to citiem klientiem un retrītu ietvaros, tieši pieredzējušiem jātniekiem tas bija grūtāk nekā cilvēkiem, kuri nav jātnieki, jo pieredzējušāki jātnieki vairāk vēlas kontrolēt zirgu. Un ir tas instinkts vairāk jau paredzēt zirga darbības uz priekšu. Un līdz ar to, tur mušiņi palido garām. Uzreiz tā varētu būt, ka viņš tūlīt tur notratīsies. Un tad cilvēks, kuram nav tik liela pieredze, tad viņš par to nedomā. Un viņš vienkārši ir šeit un tagad un izbauda to mirkli. Okay. Man ir bijis tā, ka jātnieki nevar izpildīt to, ko var izpildīt parasti cilvēki, kuri nekad mūžā nav jogojuši vai jājuši. Un kā tas notiekās? Kur jūs to darat? Kādā gada laikā vai cik pa grupām, kā zirgi, kā jūs to samanģējat? Mēs esam darījuši dažādos gada laikos, un visforšāk jau, protams, ir pavasaris, rudens, kad ir silts, patīkams laiks, bet nav dunduri.
Jā, tas ir baigi, man liekas, svarīgi. Laikam. Jā, vai nu jā. vienīgi manēžā var to darīt, laikam, ne? Jā, bet tur pazūd laikam tā visa estētiskā būtība, jo tas viss ir tāds tiešām ēterisks pasākums, un kur ir skaisti sajust un saklausīt dabu, aizvērt acis, pabūt un pameditēt. Un, tas šobrīd man ir tikai un vienīgi retrītu programmā. Tā kā ikdienā atsevišķi tādas nodarbības nepiedāvāju, jo tur tās pašizmaksas diezgan dārgas. Ir jogas skolotājs, tad esmu es, kura tur zirgu. Un tas viss kopumā zirgs, 1-2 cilvēki un speciāls laiks un diezgan mazas tās grupas. Parasti 2 līdz 4 cilvēki, ne vairāk. Tāpēc, ka vienam jātur tas zirgs. Jā, Okay. jā, jo zirgs stāv. Jā. Zirgs neiet, nekustās. Ja mēs varam salīdzināt, tad laikam ļoti līdzīgi ir voltizēšanā, kur arī ir šie vingrojumi ar līdzsvara noturēšanu. Un dažas jogas pozas ir ļoti līdzīgas voltizēšanai. Tā kā tiem, kam ar līdzsvaru viss ir forši, un kas voltizē, tad tiem jogas zirgām, man liekas, arī vajadzētu būt elementāri. Es nevaru iedomāties, kāds varētu būt zirgu jogā. Jā, nu pa lielam, jā, zirgs nav jogas paklājiņš. Viņam ir cita forma, un viņš var pakustēties, un līdz ar to iestrādājas arī papildus vēl citas muskuļu grupas. Un tās pozas ir pielāgotas jogai zirgā, bet lielam viņas ir standarta jogas pozas, kas ir pielāgotas tur. Un bērnu nometnēs arī mums ir viena diena, kad ir joga zirgā. Tad ir tāds bišķiņ vieglāks variantiņš, arī interesantāk un jautrāk saīsināts, lai bērniem nav garlaicīgi. Un interesanti ir tas, ka gandrīz katru gadu pēc nometnēm prasot atsauksmes, bērniem tā ir bijusi viena no mīļākajām dienām. Un tieši tas, ka viņi pēkšņi ir pirms tam mēs pameditējam, pirms tam mēs pajogojam uz zemes. Okay. Es parādu jogas pozas aptuveni, kas būs uz zirga. Un tad mēs ejam pakaļ zirgiem. Zirgi ir ar plikām mugurām. Bet, ja ir bērni, kam pirmās reizītes vai nepārliecināti, tad mēs uzliekam tos rokturīšus un kaut kādu sedziņu. Bet, principā, forši ir, kad ir tā plikā mugura. Un tad, pirms tam arī izstrādājot šo programmu, es konsultējos ar vetārstiem, kur drīkst spiest, kur nedrīkst zirgam spiest. Tas ļoti svarīgi. Jā, lai zirgam arī šis viss process ir patīkams. Un kā man viena vetārste arī teica, ka tā būtu jābūt tā kā zirgam kā masāžai. Līdz ar to mēs arī to novērojam, ka ļoti bieži zirgi šajā procesā iemieg. Nevis tā kā atslēdzoties no tā, ka viņi ir tajā bezpalīdzības stāvoklī, bet ka viņam tiešām patīk. Wow, tas jau arī zirgiem tad labi sanāk. Tā bija viena no svarīgākajām lietām, kas man bija, tad, kad es kaut ko jaunu izdomāju vai izstrādāju vai piedāvāju, ka tas ir trīspusējs iegūms. Klients, es, zirgs, kad visām iesaistītajām pusēm tam ir jābūt maksimāli patīkami. Un tad bērni parasti, ir sevišķi tie bērni, kas ir ekspresīvi, ambiciozi, sportiski, tad viņiem šī viena diena, kas ir pavadīta vairāk meditējot, jogojot un jogas zirgā vēl kaut kas jauns, tad ļoti bieži tie ir tie, kas raksta tās atsauksmes, ka viņiem tas ir paticis. Jo visu pārējo jau lekt, ārdīties un spēlēties viņi dara ikdienā, bet tas ir laikam kaut kas tāds ārpus ikdienas. Bet sanāk tad arī cilvēks, kas nav saistīts ar zirgiem, var pieteikties šo jogu? Jā. Man parasti uzdāvina kā dāvanu karti. Piemēram, vienreiz bija māte ar meitu. Meitai patīk zirgi, mammai patīk jogot, un tad bija atbraukušas arī. Un, minimums es ņemu 2 cilvēkus. Ja kādreiz kādam gribās, es pirms tam teicu, ka es īsti nepiedāvāju atsevišķi tās, bet ja man īpaši kāds grib pieteikties, tad vismaz 2 cilvēki, jo tad arī lai zirgs jūtas labāk un drošāk, un tad tiešām viņi parasti arī ir mierīgāki, ka viņi ir vismaz 2. Nevis, ka vienu zirgu paņem un aizveda projām no bara kaut kur, mēs atradam kādu skaistu vietu. Tad, ja viņi ir 2, tad viņi tiešām arī ir lielāks efekts no šī visa. Tad tas zirgs nesatraucas. Jo būt 90% vai tas izdosies ir no zirga atkarīgs, vai zirgs ir mierīgā, labā garstāvoklī. Un kā pieaugušiem patīk, kādas viņa atsauksmes? Patīk. Ir kaut kas tāds nebijis, interesants. Un vēl arī jāņem vērā, ka tā ir diezgan liela izkāpšana ārpus komforta zonas. Jo, piemēram, manai mammai ļoti bail no zirgiem. Viņa tā pa gabalu tikai var. Pie maniem uz retrītiem jau parasti brauc dāmas, kurām ir kaut kāda interese par zirgiem. Tāpēc tas ir tāds kā galvenais punkts. Un tad skaidrs, ka visticamāk tam cilvēkam vismaz patīk zirgi.
Un visvairāk, ko esmu ievērojis, ir laikam atbrīvošanās, palaist vaļā to kaut kādu savu stīvumu, palaist vaļā kaut kādu tādu, nezinu, es tagad esmu tāda pareiza meitene un visu, un tur, nezinu, izlocīties. Un būt diskomfortā, ka kaut kur kaut kāda kāja ir tur, roka tur, krūtis tur, dibens tur. Tāpēc ļoti svarīgi ir tā atbalstošā vide. Un man tas jogas skolotājs ir ļoti harizmātisks, ļoti iedrošinošs. Bija vienā retrītā dāma, kur viņa saprot, ka viņai ir problemātiski pat uzkāpt uz zirga. Viņa nejūtas komfortabli. Un viņš ar viņu tik ilgi motivē, iedrošina, iedvesmo, un pēc tam, asaras līst, un viss ir forši, un tas cilvēks ir gan patīkami iedvesmots un pārvarējis sevi. Jāsaprot, tur tā viena laušana, ka nevajag jau laust, nevajag darīt neko, kas nepatīk. Tas ir, bet kur iedrošināties, jo sievietes parasti ir daudz kautrīgākas un stīvākas nekā vīrieši. Vīrieši parasti, kas viņam jādara, visu izdarīšu, viss sanāk. Viņi slēpj varbūt to, ka viņi negrib, vai viņiem bail bišķi. Jā, viņiem ir tāds arī izaicinājums. Viņi ir vairāk tendēti varbūt uz izaicinājumu. Neiegrimstot stereotipos, bet tā ir tīri mana personīgā pieredze. Un kur jūs vispār tik mierīgus zirgus dabūnat? Man liekas, tas diezgan grūti tādas hobiju zirdziņus atrast mierīgos. Laikam, manā gadījumā man pašai ir Latvijas braucamā tipa šķirnes ķēve, kuru es speciāli arī izvēlējos dēļ šī labdabīguma. Un man ir svarīgi, lai ir mierīgs, adekvāts zirgs. Un es arī esmu ievērojusi, ka zirgi ļoti pielāgojas tam, kāds ir cilvēks blakus. Un kāds ir cilvēks, kas ikdienā šo zirgu strādā, trenējās, baro. Un arī kādā vidē zirgs dzīvo. Jo visi staļi, kurus iepriekš vai esmu strādājusi, vai pat esmu turējusi savu zirgu, vienmēr ir bijis šis bara princips, un kad ir nodrošinātas 5 zirga tās brīvības, ka ir ļoti svarīgs neierobežots kustību skaits, pēc iespējas vairāk cenšos visur turēt 24/7, ar nosacījumu, kad visi ir parūpējušies, mēs esam par minerālu vielām, barībām, nojumēm vai vēl kaut ko, ūdens neierobežotā daudzumā, cik vien tas ir iespējams. Un tad, kad ir tās visas lietas nodrošinātas, tad gan to zirgu ņemot uz treniņu, gan kādu citu nodarbību, viņam jau vairs nevajag īsti neizlikt lieku enerģiju, neko, kas ir specifika atkal sporta staļiem, kad tur zirdziņš ir bijis lielākoties iekšā, un tad viņu izvedot ārā, varbūt ir vairāk šis enerģijas līmenis, un tad viņam ir jāpaiet laikam, kamēr viņš apskatās visur, kas notiek apkārt, jāpakomunicē, jāsazviedzās un viss. Tad tie zirgi, kuri ir man, viņi visi jau ir to visu izdarījuši, un viņi ir ieinteresēti, kas tagad būs, ko mēs tagad daram. Tā kā tas laikam tie pamatnosacījumi. Un jūs pa nakti vedat iekšā, vai ne viņus? Pa dienu viņa ārā stāv un pa nakti iekšā? Mana ķēve dzīvo 24/7 režīmā, un mušķos mēs arī sākām ieviest LBTU zirgiem daļēju 24/7 režīmu, cik vien varējām. Jo ir daži ļoti specifiski zirgi, kuriem ir veselības problēmas, kuri, piemēram, 2 zirgi atteicās ēst stallī. Nopietni. Viņiem ir, nezinu, kaut kāda psiholoģiskā problēma, kaut kas, un viņi tā kā uz nakti, ja viņas ievada iekšā, viņi neēd. Sienu neko neēd. Jā. Un abiem diviem ir imunitātes problēmas. Un mēs noriskējām, izlaidām viņus ārā. Protams, sākām vasaras beigās pieredzināt, un tik līdz uznāca lielāka mīnus, jo šie zirgi nav jauni zirgi, viņi nav gluži seniori. Bet jau tāds 11, vēlie 11 gadi. Tad sapirkām segas. Katru dienu vedām iekšā dzirdināt, dot minerālvielas auzas, ja nepieciešams, lai uzturētu formu. Un tagad ziema ir pagājusi, un mēs tiešām ar savām acīm visus kolektīvus redzam fantastiski. Zirgi ir labākā formā nekā jebkad. Viņu ielaist, imunitātes vai hroniskās slimības ir samazinājušās. Un, tas pierāda to, ko arī mums vetārsti ir ieteikuši, ka tā. Bet mēs gluži nedarījām tā pilnīgi visam LBTU baram, jo mums nav atrisināts ūdens jautājums. Vajadzētu būt šim neierobežotajam ūdens padevēju, un mums nav atrisināts nojumi jautājums. Šajā barā un šajās ganībās, kur bija šie zirgi, viņiem bija aizvēja šī iespēja patverties, un mēs viņus katru dienu vedām dzirdināt. Citreiz 2 reizes dienā un vairāk, un līdz ar to
rūpējāmies, skatījāmies, lai viņiem ir visas kondīcijas labas, bet tas nebūtu iespējams visiem zirgiem. Līdz ar to pārējie zirgi, liela daļa tomēr nāca uz nakti iekšā. Jā. Un kā vispār ar zirgopēju atrast viegli jūs stālī bija? Kā kuru reizi, jo mums ir mainījušies zirgopēji. Un tad ir tā, ka mēnesi gandrīz neviens nepiesakās un ir pilnīgs izmisums un liekas, vai tur tiešām. Un tad ir tā, ka pēkšņi hops nedēļas laikā sabirst vairāki fantastiski CV un tā kā mēs nezinām, kuru izvēlēties. Jā, mums diemžēl pēdējā pusgada laikā ir mainījušies 2 zirgkopēji, vai nu veselības iemeslu dēļ, kas nav no universitātes saistīts, vai arī, piemēram, viena ir studenta meitene, viņai vairāk mācībām laiks aiziet. Un līdz ar to es gribētu teikt, ka zirgkopēji Latvijā ir forši, ir labi, bet tas noteikti ir atkarīgs no lokācijas. Jā, ja tie staļi parasti kaut kur vajag tālu. Jā, es pieļauju, ka kaut kur tālāk ir grūtāk atrast labu zirgkopējus. Mums šeit ir tādā ziņā gribās pārspļaut pār pleca. Jā, ka viss kārtībā. Šobrīd ir ļoti forša zirgkopēji man un laba komanda, zinoša komanda, kas arī, man liekas, ir reti, kad ir zirgkopēji, kuri māk izdarīt darbu, bet viņiem varbūt pietrūkst šīs zināšanas, zirgkopības. Un tad, šobrīd man visi zirgkopēji ir tiešām no zirgu vides nākuši, visi zina, māk, darbojās un visu kaut ko. Var pamanīt, ja zirgam ir kolikas un zinās, kā noreaģēt. Tas ir svarīgi. Jā. Tad jums nav problēmas ar zirgopējiem, jo daudz, kur, man liekas, ir tādas es saku, tas ir viņveidīgi. Tā profesija ir smaga profesija. Tas laikam visgrūtākais to boksu iztīrīt, aizstumt to tačku, izbērt tos mēslus, tas laikam visgrūtāk. Un arī zirgu apjoms un daudzums un kopīgās stundas. Mūsu gadījumā mums ir tam zirgkopējiem nav jāstumj tačka. Mums iebrauc traktors stālī. Un tad zirgkopēji strādā 2 zirgkopēji. Viens vienā pusē staļa, otrs otrā. Un tad vienkārši samet tajā traktora kausā, un tad traktors izbrauc ārā un izber to visu. Tādā ziņā, bet arī tā pati lāpsta jau ar to mēslojumu tāpatās ir smaga un tas nav pavisam viegls darbs. Ļoti specifisks darbs ar savām prasībām. Jā. Un tu esi bijusi pieredzes braucienos uz staļiem ārpus Latvijas. Jā. Nedaudz var pastāstīt, ko interesanti redzēji, kā citur. Jā, tas ir bonus visās sfērās. Man liekas, lai jebkurš cilvēks darītu, jo vairāk ir iespēja kaut kur braukt, redzēt, kas notiek citur pasaulē, jo vairāk mēs paplašināsim to savu redzesloku. Esmu bijusi Somijā, Polijā, Lietuvā, tepat arī netālu. Un, laikam, Somijas pieredze bija viena no vērtīgākajām. Saprast, ka mēs vienmēr, man liekas, skatāmies kaut kā uz Eiropas valstīm vai uz Skandināviju augstāk. Un aizlidojot tur un apmeklējot 3, 4, 5 staļus, mēs redzam, ka īstenībā tas līmenis ir ļoti līdzīgs Latvijai, vai pat bieži vien metodas, ko viņi izmanto, bija vēl senākas nekā mums, modernākas. Nopietni, jā, ne visos, bet bija tik ļoti atbrīvojoši redzēt, ka bieži vien nekas jauns, pārāk traks nav izdomāts. Atšķiras, mēs bijām arī ļoti modernā rehabilitācijas stālī, kur viss jaunākās tehnoloģijas un zirgu rehabilitācijas iespējas, bet bijām arī ļoti daudzos lielos un starptautiskos staļos, kur ļoti vienkāršas arī tās pašas ūdens dzirtnes, nezinu, tur ir riepa, plastmasa un ūdens sildītājs un vai citur vēl pat viņi speciāli vienā stālī uzsvēra, ka viņi tāpatās nes zirgiem ūdeni ar spaiņiem, lai viņi kontrolētu un tiešām redzētu, cik kurš zirgs izdzer. Tāds liels sporta stāls, tāpat tās turpina nest ar spaiņiem, tīri šāda iemesla dēļ. Staļa menedžments viena lieta, otrs, kā ir iekārtots pats stālis, interesanti. Un kopā braucot, skatoties pa dažādiem staļiem, arī redzēt, ir svarīgi noprofilēt, laikam, to savu stalli, ka viens stallis nevar būt viss. Viņš nevar būt gan zirgaudzētava, gan sporta stallis, gan nomas stallis, ka nemēģināt izsēdēt uz visiem krēsliem. Tā mums ir problēma Latvijā, ja? Es nezinu, bet man liekas, ka ļoti bieži tā ir,
cilvēki grib censties uz to virzīties, bet varbūt nevajag. Jā, tā kā uz visām pusēm. Jā, varbūt tā viens virziens, un tas ir skaidrāks, un tur var veltīt vairāk tos resursus. Es domāju, Latvijā mums tādiem maziem stalīšiem dažreiz gadās šo īstenot tīri finansiālu apsvērumu dēļ, kad mēģina gan to, lai saprastu, kur var kaut ko nopelnīt. Kas labāk aizies. Jā. Un vēl arī bija ļoti interesanti tajā pašā Somijā redzēt, kā tiek iesaistīta, man liekas, ja es nemaldos, viņa saucās Zaļā programma, kā tiek apgūts valsts finansējums cilvēkiem ar dažādām problēmām. Ar atkarību problēmām, ar mentālām problēmām, un arī šobrīd Latvijā ir ik pa laikam pacelts jautājums par reiterapiju, par asistēto terapiju un šādi jautājumi. Un tad Somijā ir valsts atbalstīta programma, kur ir nevis reiterapija, bet arī šāda tipa vēl viens veids, man bail nepareizi nosaukt viņu, bet zirgu asistēts šāds pasākums, kur viņiem ir tādas tā kā pakāpes. Un vienalga, vai cilvēkam ir alkohola, narkotika problēma vai depresija, viss sākas ar pavisam vienkārši. Viņi atbrauc uz stāli un viņi sēž un vēro zirgus. Vienkārši šāds krāsas. Jā, un viņi vienkārši atbrauc un viņi var sēdēt un vērot zirgus. Nākamais posms būtu, piemēram, ka viņam iedod slotu, ka viņš var aiziet izslaucīt stāli. Tā jau ir nākamā reize. Tad viņš var, piemēram, jau pieskarties tam zirgam, paglaudīt. Tad viņš var ar viņu iet pastaigā. Interesanti bija tas, ka šīs programmas izveidotāji pateica, ka īstenībā ir cilvēki, kuri pat 2 gadu laikā nenonāk līdz jāšanai, vai viņiem vispār tā jāšana nav svarīga, vienkārši būt blakus zirgam jau ir tas, ka tā nevis modernais, bet senais uzskats, ka zirgi var palīdzēt tikai ar jāšanu, mainās un tiek novērtēts, un šai programmai ļoti labi rezultāti. Daudzi no cilvēkiem, nevis daudzi, bet arī viņi minēja, ka daļa no tiem cilvēkiem izvēlas palikt pirmajā pozīcijā. Vienkārši vērot zirgus. Jā, vai arī gleznot zirgus, piemēram, zīmēt, vai atbrauc uz turieni, vienkārši sēž. Un dažreiz tiem cilvēkiem, kuriem ir kaut kādas trauksmes vai problēmas mājās, kad varbūt tā stunda vai cik ir vienīgais iespējamais laika loks viņa ikdienā, kad viņš var pabūt šeit un tagad un vienkārši relaksēties. Un tādu vajadzētu attīstīt Latvijā, tu domā? Jā, es domāju, ka noteikti tam būtu pieprasījums un nav forši, ka tas ir valsts atbalstīts pasākums. Man likās, ka viens ir, ka šī ir strauja augoša niša gan Vācijā, gan Amerikā. Privātos biznesos, kad līdzīgi kā psihologa kabinets, tieši tāpat palīdzēt zirgam, kad vairāk aug tieši cilvēki ar depresijām, kuri uztver zirgus kā terapeitiskus dzīvniekus. Un izmanto ļoti plašu veidu, kā var būt pie zirga, kas nesaistās tikai ar jāšanu vai kaut kādā klasiskā izpratnē. Un īstenībā viens no tiem iemesliem arī bija, kāpēc radās jogas zirga. Arī bija kaut kas, ko mēs vēl varam darīt, jo pirms tam minēja par tiem mierīgiem zirgiem. Dažreiz arī tie zirgi kaut kādā mērā, es esmu ievērojusi, ka viņi noslēdzas un negrib kaut kādus cilvēkus pie sevi pielaist. Vai viņam nepatīk, ka daudz cilvēki mainās. Un, man bija jāšanas skoliņa, un tad es ievēroju, ka ir daži zirgi, kuri vienkārši noslēdzas un negrib. Vai, nezinu, ja pirmdien pie viņa viens nāk, otrdien otrs, trešdien cits, un ir zirgi, kas pieķeras tam vienam cilvēkam. Un ir zirgi, kuriem tā kā mazāk, vienalga. Ķēvis vairāk ir tādas, kurām nepatīk, ka nāk dažādi, man liekas, zirgi. Jā, lai gan mums bija arī viens kastrāts, kas arī bija diezgan izvēlīgs, bet tur vairāk tas, man liekas, ka viņš izvēlējās, ko viņš var tā kā neklausīt. Tā kā joga zirgā, man liekas, arī bija kaut kāds tāds veids, kā es centos radoši izdomāt, kā mēs varam palīdzēt nomaksāt staļa izmaksas un šo zirgus pabarot, bet kas varbūt nesaistītos ar klasisku jāšanu vai sportošanu. Jo ne visiem tiem zirgiem vajag lekt. Un tu minēji par staļu menedžmentu ārzemju staļos. Tur ir tāds pats grafiks, 6 brokastis, pusdienas 1, tur vakariņas 7, cik ilgi viņi iet ārā, kad nāk iekšā, vai visu laiku ārā, vai visu laiku iekšā. Kā tur ir aplūkto sistēmu?
Tur viena no interesantākajām menedžmenta sistēmām bija Polijā, vienā no staļiem, kurš bija arī audzētava. Tur bija boksi, kas nebija vienvietīgie boksi, bet kur bija, piemēram, viņš izstāsta kā boks, bet viņš ir 5-vietīgs vai 6-vietīgs, un kur zirgi ir vairāk visi kopā, jaunie un vecie. Un tad viņiem bija šis arī ganību rokādes princips, ka mainās ganības, kad viena iziet uz vienu laiku, otri uz otru. Un šie modeļi ļoti daudz, un man liekas saprast to, ka viens formāts, viens staļa menedžmenta, barību menedžmenta, zirgu menedžmenta formāts, nedara visiem. Ir jāsaprot, kādi tie zirgi ir, kas tā pa šķirni, kā viņi ir pieraduši, kāds ir temperaments, arī kādi ir tādi zirgi, kuriem ir šie vieni dominantāki zirgi, kuri regulāri plēsīs aplokus vai leks ārā vai vēl kaut ko, un tad viss bars arī seko. Un ir citi zirgi, kuri tiešām var nostāvēt visu mūžu mazā lentītē, ceļa augstumā, un viņi nekad neko sliktu neizdarīs. Un tad es domāju, ka tas staļa menedžments ļoti daudz pakārtojas tiem pašiem zirgiem un staļa mērķim. Kā jau es minēju, vai tas ir sporta stālis, kur tiešām būs šis barību režīms, kur zirgiem ir tās putras, un otrs ir tas 24/7 režīms, kas ir vairāk uz audzētavām un visur, kur tiem jaunajiem zirgiem līdz 3 gadu vecumam ir šīs plašās ganības, jaunieši izskrienās, un tad ap 3 gadiem viņi ieved iekšā, kā piemēram Lietuvā traķēņu zirgaudzētavā. Līdz 3 gadiem ir 100% brīvība. Viņi visi tur priecīgi spriņģo ārā, un 3 gados viss. Viņi principā vairs neredz sauli. Visu laiku iekšā? Jā, viņi tiek ievesti iekšā, un tikai treniņi un viss. Jā. Un aplokā nemet kaut kā? Toreiz, kad mēs bijām, man liekas, viņi teica, ka viņi arī netiek vesti aplokā. Ka vienīgais, kad viņi tiek ārā, ir tikai treniņi. Jā. Bet tas bija kādu laiku atpakaļ. Nezinu, kā ir šobrīd. Man liekas, zirgam baigs svarīgi tas aploks vispār. Es kā 247 atbalstītājs, jā, bet es pilnīgi saprotu, kāpēc cilvēkiem ir dažādi formāti un kāpēc tiem zirgiem arī ir citi mērķi. Un ko Latvijā varētu pārņemt no citām valstīm zirgu nozarē? Man liekas, tas, kas šobrīd arī ir, tas popularitāti gūst aizvien vairāk dažādas šīs metodes, kas ir zirgiem draudzīgākas, nevis gluži jautāt atļauju zirgam par jebkurām darbībām, bet pieņemt to, ka šīs nevardarbīgās metodes aizvien vairāk pasniedzienu, aizvien vairāk arī zirgu speciālisti saka, ka ir jāieklausās. Katrs zirgs ir individualitāte, katrs zirgs ir personība, un vienam būs šāda pieeja, otram šāda. Ja mēs tā varam ļoti rupji vilkt paralēles ar bērnu audzināšanu, tad arī, man liekas, ir pagājis tas pēršanas un siksna laikmets, bet ir jābūt disciplīnai. Ir jābūt noteikumiem, ir jābūt režīmam. Bērns negrib no rīta mazgāt zobus, piedod, bet tev būs jāmazgā zobi. Un, ja mēs atkal tiešām nav pārāk labs salīdzinājums, bet ar zirgu, man liekas, ir līdzīgi. Ir kaut kāds moments, kad zirgs var pateikt, stop, es nezinu, man ir nenormāli bail, es negribu kāpt tajā trailerī, es jūtos nedroši, un tad vienkārši ir viena metode, ka tu brutāli viņu iestum tajā trailerī, un otrs ir ko mēs varam saprast, kā mēs varam viņam radīt šo drošības sajūtu, kāds mājas darbiņš jāizpilda, vai varbūt kaut kāds vingrinājums, vai nezinu, tas pats, tur auzas jāpagrabina, lai tas zirgs saprot, bet tur ir kaut kas īstenībā foršs. Vēl vairāk virzīties šajā virzienā, iet prom no kaut kādām klasiskajām iestrādnēm, atvērtu prātu, skatīties pasaulē, skatīties, kas ir jauns, kur mēs ejam. Un ļoti, ļoti grūti ir mainīt paradumus, un vēl grūtāk ir atzīt kļūdas. Un, man liekas, tas ir tas arī, ko ārzemēs gan lielu staļu īpašnieki, gan visi, sevišķi tagad populārajā podcastu un sociālo tīklu laikmetā, kad visur jebko var nofilmēt un parādīt kādā gribi gaismā, tad spēt atzīt savas kļūdas, spēt mācīties, spēt visu laiku skatīties, kas jauns ir veterinārijā. Un visbīstamākais ir tas, nezinu, manā laikā tā darīt, un tagad mēs arī tā daram. Tas ir kaut kur noteikti vecajiem meistariem un speciālistiem ir taisnība, un ir kaut kur jāatrod tas zelta vidusceļš. Pilnīgi, absolūti nepāriet jaunās, modernās tendencēs un neskriet pakaļ katrai jaunajai taktikai, bet
skatīties tā. Jā, man liekas, mums Latvijā ļoti pietrūkst par to zirgu psiholoģiju, kaut kādi semināri vai kursi, vispār saprast, kā zirgs domā. Jā, dažādība. Ir pa laikam, es redzu, bet un arī ārzemju lektori. Jā, tagad Mušķos mums būs jūnijā, pirms jāņem tieši arī viena ārzemju lektora tieši par nevardarbīgām metodēm. Kaut kāds semināriņš, kur savu zirgu var braukt vai tikai ar savu zirgu? Jā, var arī ar savu zirgu braukt. Un kas tur būs jādara? Vai? Tur vairāk varēs pastāstīt Daina Matskina, kas organizē šo semināru. Viņa ir uzaicinājusi šo ārzemju lektori. Mēs nodrošinām infrastruktūru Mušķos, un man pašai ļoti patīk šī tēma, tāpēc es ļoti priecājos, ka Daina arī pie mums to organizē. Jā, tad var pieteikties vēl, ja? Jā, man liekas, ka tur noteikti ir jābūt vēl vietām. Jā. Okay. Un tu pati esi certificēta trenere, jātnieku trenere. Jā. Un kur vispār Latvijā var izmācīties par jātnieku treneri? Es mācījos Latvijas sporta pedagoģijas augstskolā, bet man liekas, viņa vairs tā nesauc. Tagad RSU, jā. Jā, tā kā tur gan jau, jā. Un agrāk bija Sebā, bet arī to es nezinu, vai tagad vēl var, jo vienu brīdi arī Covid laikā viņi Zoomā piedāvāja attālināt. Es vēl braucu mācīties klātienē, kas man personīgi patīk labāk. Man patīk klātienes mācības, jā. Jā, ja nav 3 zirgi, tad var savienot ar klātienu. Viņš bija vienreiz nedēļā, sestdienās tikai. Un cik ilgi tev ir tā kā bakalaurs, tā kā B kategorija vai tev ir C kategorija? Man ir C kategorija. C kategorija. Jā, man bija kurs, viena gada kurs, kas man nav augstākā izglītība sportā. Ok. Un, labi. Un kāpēc tev īpaši patīk Latvijas šķirnes braucamātība pa zirgi? Raksturs. Jā. Man ir paveicies būt un sastrādāties ar tādiem Latvijas braucamās tipas šķirnes zirgiem, kuri tiešām ir izteikti labdabīgi. Un man liekas, ka tā ir viens ir tas eksterjers, ka viņi ir universāli izmantojami dēļ savas uzbūves, un viņš der gan iejādē, gan konkūram. Jā, līdz zināmam līmenim. Skaidrs, ka mēs nerunājam par augstā sporta tipa, bet tīri tiešām, man liekas, Latvijas zirgs ir tāds pirmais solis bērniņam vai amatierim vai iesācējam, kurš grib pamēģināt paspērt šos soļus, jo tas zirdziņš grib darīt, viņš grib strādāt, viņš grib izpatikt, varbūt pat dažreiz liekas. Viņi ir un te pašā laikā viņi nav pārāk temperamentīgi un jūtīgi, kur iesācējiem varbūt būtu grūti ar tādu labu, foršu, kvalitīvu sporta zirgu. Tāds iesācējs viņu nenovērtēs, viņam liksies, kāpēc tas zirgs mani neklaus, vai tas zirgs ir traks. Un bieži vien tā, man liekas, ir jauno jātnieku problēma, kuri nopērk pārāk temperamentīgus sporta zirgus. Vai jaunu zirgu vispār nopērk? Jā, kurš ir ļoti labiem rādurakstiem, fantastiski, tur šķirne un viss forši, bet, neīstajās rokās viņš netiks novērtēts. Un tad ir ļoti svarīgi saprast, kas ir tā mērķa auditorija. Un man patīk meža izjādes. Es esmu 100% hobijnieks. Un man patīk baudīt, iet saskaņā, brīvām pavadiņām. Tajā pašā laikā, man ir iejādes treniņi, un es trenējos un visu, un lai uzturētu šo zirgu kārtībā, bet lai mēs varam to vienreiz nedēļā aiziet uz to mežu un baudīt. Un tāpēc, laikam, tas Latvijas zirgs tiešām tam hobijam, atpūtai, brīvdienām. Jā. Un tu arī minēji, ka jūs audzējat, ja? Jums būs kāds kumeliņš? Mušķos. Jā. Jā, mums plānojas vaislas darbā šobrīd dažas ķēves izmantot. Viņas jau ir aplicināts vai vēl nav? Vai tas tāds tālāks plāniņš bišķiņ? Tur mēs tieši šobrīd spriežam, ņemot vērā, ka mēs esam zirgkopības mācību centrs. Tad mums ir Latvijas braucamā tipa šķirnei pieļaujamas tās asinības, kas ir tieši tikai Latvijas braucamie ērzeļi šeit Latvijā. Mums tie precinieki būtu jāizvēlas tādi, kur nepārklājas tās līnijas un viss. Bet ir iespēja arī saskaņojot ar asociāciju LŽA vai kaut kādus ārzemju ērzeļus, pieļaujamās šķirnes arī izmantot mākslīgi apsēklošanai. Tā es esmu darījusi ar savu personīgo ķēvi. Un tāpēc to es arī vēlētos izmēģināt uz kādu no mušķu ķēvēm, it sevišķi tādas, kurām varbūt ir liels stress pie pārbraukšanas vai kaut kas, kas varētu būt iemesls, kāpēc viņas dabiski nenoliecinās.
Traumas arī iespējams tā. Jā, un arī nevienmēr tā dabiskā lecināšana varbūt viņu uz papīra liekas lētāka, bet īstenībā man viņa liekas kaut kur pat bīstama, ja tām ķēvēm nav. Ja viņas nav tādas super mierīgas un ērzels nav džentlmenis, līdz ar to tas, man liekas, ir ļoti traumatisks pasākums. Tas nav tāds romantisks randiņš. Un līdz ar to man liekas, ka varbūt ir vērts drīzāk apdrošināties un paņemt mākslīgu apsēklošanu, kur tu zini, tev mierīgi vetārs atbrauc, visu izdara, zirdziņš stāv, viņš viss kārtībā aizbrauc, un tam zirgam nav nekāds liels stress radīts. Un tavai ķēvītei viss sanāca, un viss bija kārtībā, ar to mākslīgo apsēklošanu? Jā, ar pirmo reizi viss sanāca ideāli. Viņai tagad ir 6-gadīga ķēve jau. Un otru reizi mums nesanāca. Izrādījās, ka viņai bija iekaisums. Jā, un ko mēs pēc tam tikai sapratām. Tur tā kā pirmajā reizē nevarēja īsti saprast, likās, ka viss ir kārtībā, bet tas ir tas snaudošais iekaisums, kad, ja tur kaut ko sāk darīties, tad viņš tur uzplaiksnī. Un tā kā toreiz tas bija dārgs tāds prieks. Jā, tu nevari zināt, vai paveiksies. Jā, jo likās pirmajā reizē viss bija kārtībā, tad, protams, mēs cerējām, ka otrajā reizē arī viss būs kārtībā, bet jā. Bet tagad viss kārtībā, tu saļoji. Jā, tādā ziņā tas iekaisums jau netraucē ķēvei dzīvot. Viss kārtībā, vienkārši nepaliek grūsna. Tad viņi vairs nevar palikt grūsni. Viņu var izārstēt. Var izārstēt, jā. Tā kā man ir plāns noteikti mēģināt vēl, bet, jā, diemžēl tagad pēdējo reizi mums nesanāca, un tad gan jau, ka mēģināsim varbūt nākamot vēlreiz. Un to mākslīgo apsēklošanu Latvijas vetārsts var atbraukt, tā kā izdarīt? Jā, mums ir pieejama sēklošana ar svaigi atdzesēto spermu. Tas nozīmē, ka tīri sasaldētā laikam Latvijā, cik man zināms, nav iespējams apsēklot, jo mums nav tās laboratorijas vai kā. Kas tā kā uzglabājat? Laikam, jā, tā atsaldēšana. Tur tiešām nebūs mans lauciņš. Es zinu tikai to, ka abas divas reizes pie maniem vetārstes brauca ar svaigi atdzesēto spermu, kas bija pasūtīta no ārzemēm, un tad viņi vienas dienas laikā atlido. Viņi jāsavāc muitā. Un tad viņi uzreiz tā kā... Uzreiz, jā, tas viss notiek tā uzreiz. Es jau gaidu muitā, lidostā, vedu. Uz klīniku, jā, vai tur pats tālīt to var Manā gadījumā manai ķēvei bija tieši šis stresa moments, ka viņu nedrīkst nekur pārvest, jo viņa tad tur Latvijas mierīgais genofons nav. Tur ir kaut izslēdzās. Un tāpēc, jā, man bija vienīgā iespēja, viņu bija tikai mierīgā, drošā vidē, Stallī. Un tad, jā, tad es savācu lidostā šo paciņu, vedu vetārstei, vetārsti visu izdara, un tad mēs tikai skatāmies, vai viss sanācis vai nē. Baigais menedžments jāsanā ar vetārstu, lai ir Stallī. Jā, tas viss sākas ar to, kad ir jānoķer, jāievēro, ka tā ķēve meklējās. Tad uzreiz zvans vetārstam, vetārsts atbrauc pārbauda ultrasonogrāfijā, vai tiešām tur tas folikuls ir. Un tad ir burtiski tiešām 1-2 diennaktis, kad var pasūtīt, un tad pasūta. Viņi tik ātri ir atbrauc, ja tā? Jā, tur ir tas ātrais kurjeris, vienas diennakts laikā ir piegāde. Un, jā. Interesanti. Nu, labi, varbūt vēl kaut ko vēlēs pastāstīt? Es domāju, ka šeit universitātē mušķiem ir ļoti labs potenciāls arī attīstīties, turpināt tālāk. Un, man liekas, tur ir milzīga iespēja vispār attīstīt kaut kādus darbus un lietas un procesus, ņemot vērā, atceroties, ka prioritāte ir studenti, bet vēl viss kaut ko daudz jaunu. Tā kā, jā, ja kādam ir kaut kāda radošas idejas un pasākumi, ko gribētos organizēt, tad mēs esam ļoti atvērti kā infrastruktūra tam visam. Tā kā to, man liekas, es aicinu, ka mēs esam atvērti, droši var nākt. Tā kā uz semināriem, nometnēm un tādām lietām. Pa nometnītēm varētu pastāstīt, kādas nometnītes jūs rīkojat tieši bērniem vai pieaugušajiem? Jā, Mušķos mēs arī uztaisīsim šogad vienu nometnīti bērniem. Tā ir diennakts vai dienas nometnē? Dienas. Dienas nometnīte. Jā, jo dienas nometnēm ir salīdzinoši vienkārši noteikumi. Man ir arī nometņu vadītāja apliecība, un līdz ar to tur tad, jā, tik līdz nav nakšņošana, tad ir diezgan vienkārši. Un pati, jā, es arī organizējuši nometnītes ar savu biedrību un arī pāris retrītus, un arī man būs tāds interesants kauboju pasākums. Oho, pastāstīši, kas tas par kauboju pasākumu? Kauboju pasākums
ar tēmu radās pilnīgi arī spontāni ar draugiem, vienkārši sēžot pie uguns, kur ne, bet pie kamīna un runājoties, ka gribētos kaut ko tādu, jo visiem patīk zirgi, visiem patīk šī tēma, saskatījāmies Yellowstone. Un, jā, man draugiem pieder viesunams, un man ir tā pieredze ar zirgiem. Un tad mēs izdomājām, ka jāuztais kaut kas tāds, kas ir tematisks, kas likās, ka Latvijā nekā tāda nav. Arī līdzīgi kā joga zirgā pašu priekam, un ja jau mums patīk, un mums liekas, ka gribētos kaut kur aizbraukt uz nedēļas nogali, pavadīt, un tā tēma interesanta, tā kā tematiskās brīvdienas, tur būs pirtiņa, kovboja, izjāda ar zirgiem, sarunas pie ugunskura, barbecue meistara klasīte. Un, jā, man liekas, ir svarīgi darīt to, kas pašam patīk, darbā, hobijā un visā. Nu, tas nozīmē, ka ja es esmu gan mušķos, gan pie sevīm, tad jā, man nav brīvdienu. Tā izklausās, to dara, to. Jā, bet man liekas, arī iepriekšējie tavi viesi visi, it sevišķi Anna Šeller, man liekas, arī, visu laiku ņemās pa stāli, jā. Jā, visi ir tur Latvijā, ārzemes, un jā, tieši tas pats, jā, tad brīvdienās man ir savas lietas, un tā ikdienā ir mušķi, un vienmēr darīt kaut ko, kas aizrauja, tad arī, man liekas, ka citus tas parauj un pavalk. Un to var arī sajust no tevis, kad tev ļoti patīk, ko tu stāsti, un tu tāda atslābinājusies visu to, nevis tādā stresā, jā, mums ir nometne un tas, bet tā brīvi, ka viss ir vienkārši ļoti labi. Un, piemēram, ko tu varētu novēlēt cilvēkiem, kas grib uzsākt savu ceļu ar zirgiem? Kur viņiem sākt, kur viņiem iet? Sākt ar to, kas laikam ir fiziski lokācija vistuvāk, un atrast foršu cilvēku. Tieši tāpatās, kā mums katram ir savs frizieris, manikīrs speciāls vai vēl kaut kas. Ja nav tas klikšķis ar treneri, nebaidīties mainīt treneri, un arī es piekrītu tam, ka arī ar zirgu vajag klikšķi. Man ir bijuši tādi audzēkņi, kur ar vienu zirgu nesenāk. Pilnīgi tā, ka caur asarām uzkāpj uz cita zirga. Wow! Pēkšņi ir labākais draugs un vispār varētu gulēt stālī. Tā kā sākt ar to, kas ir vistuvāk, ja tiešām patīk zirgi, un tad jau atrast, nebaidīties mainīt zirgus, nebaidīties mainīt trenerus, un no katra trenera, no katra zirga paņemt kaut ko labu, kaut ko, kas nodara, un tad viss jau beigās, Jo vairāk ir šī pieredze, jo labāk. Arī es savā laikā vienmēr centos trenēties pie vairākiem treneriem, un arī šobrīd arī ik pa laikam pamainu trenerus un aizēju uz kādu citu semināru. Katrs var kaut ko iedot. Jā, jo bērniem citreiz tā liekas, es tā sajūtu no bērniem, ja tu aizēji no tā trenera prom, tad viss jums ir jāsastrīdās, strīdam jābūt, ka tas ir kaut kas slikts, bet es bērniem stāstu, nē, vajag pamēģināt pie viena, pie otra, ka tas ir pilnīgi normāli, ka nomaina treneri, tas nav tā kā pasaules gals vai nav jāsastrīdās to treneru, vienmēr vajag ar labu aiziet, jo varbūt tev kādreiz vajadzēs to cilvēku atkal, un tu nevari zināt, jūs saskriesieties uz ceļa vai kaut kas notiks. Nē, strīdēties noteikti nevajag, jo ir arī kaut kāda dabiskā tā izaugsme. Tieši tāpatās, kā mēs bērnu dārzā nevaram palikt ar bērnu dārza audzinātāju līdz augstskolai. Mēs izmācījāmies bērnu dārzā, tur bija audzinātāji, tad bija skolotāji skolā un augstskolā ir pasniedzēji. Un tieši tāpatās, kā man ir C kategorijas treneris, bet man nav augstā. Es nevarētu uztrenēt, piemēram, bērnu lektu līdz 1,60 m. Es varu to savu līmenī, kurš man ir komfortabls, kur es atkal ar tiem saviem Latvijas mierīgiem zirdziņiem, tur mēs tiekam līdz šim līmenim. Un tad es tālāk zinu, mums apkārt Jelgavai rekur, tur ir Princis Brankas konkūriņš, interesējam uz konkūriņu te, mums tur ir Lagos dresāži iejādītējam te droši. Tad, ja bērns izrāda kaut kur jau, ka viņš grib profesionālāk vai tālāk, tad es zinu, ka apkārt Jelgavai ir 10 staļi, kur var tālāk aiziet vai uz Rīgu, Pierīgu, tepat blakus. Un tad, man liekas, tādā savā starpā arī ar treneriem, apmainīties kontaktiem, komunikācijai, pajautāt padomu, satikties tajos kursos, kaut kādos semināros. Strīdēties nekad nav ieteicams. Jā, jo mēs jau tā baigi maz esam, man liekas, tie zirdzinieki, un tad vajag labu kontaktu uzcerēt. Lieliski, varbūt tu kādu motivācijas tekstu varētu pateikt jauniem jātniekiem, ko tu novēlētu, kā tiekties saviem mērķiem un sasniegt to, ko vēlās, kā nepadoties? Ieklausīties savā sirdsbalsī un zirgā. Un tad jau intuīcija teiks priekšā, kur iet, kur nē. Un tajā pašā laikā disciplīna. Jā, disciplīna. Tā nebūs gluži tā šodien gribu, šodien negribu.
ir jābūt kaut kādam rāmim, bet ir jāatstāj tā vietiņa spontanitātei un arī baudīt un atpūsties. Vienmēr atcerēties, ka pa lielam ne gluži katrai nodarbībai, bet mājās aizbraucot vai no rīta pamožoties, ir jābūt tādai sajūtai, ka tas ir kaifs būt ar to savu zirgu kopā. Tieši tā. Labi, lieliski. Paldies tev. Paldies tev. Paldies, ka noskatījāties. Un tad jau atkal tiekamies nākamajā epizodē. Atā! Paldies tev! Paldies Atā! tev!